Bet 1. augusts no šodienas sabiedriskajiem medijiem ir jauns ombuds. Šajā amatā ievēlēts komunikācijas eksperts, filozofijas doktors Edmunds Apsalons. Ombuds ir tas, kurš pārauga sabiedrisko mediju darba atbilstību likumam, ētikas kodeksiem un redakcionālajām vadlīnijām, kā arī, piemēram, atbild uz personu iesniegumiem par sabiedrisko mediju darbu. Un sabiedrisko mediju ombudu Edmundu Apsalonu šorīt vēl pirms viņš dodas uz savu jauno darba vietu, esam aicinājuši uz interviju šeit pie mums Latvijas televīzijā. Labrīt. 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 Stājoties jaunā amatā, noteikti esat pats sev izvirzījis arī kādus mērķus, sasniedzamos rezultātus, ko jūs vēlētos īstenot. Vai varat padalīties ar tiem, lūdzu? Nu jā, to mērķi, protams, ir vairāk kā viens, bet tas galvenais mērķis, ja varētu to nosaukt par savu veidu virsu uzdevumu, ko vēlos paveikt šajā amatā, tas ir saistīts ar dialoga veidošanu starp sabiedrisko mediju un sabiedrību. Dialogs starp sabiedriskajiem medijiem un sabiedrību. Kāds tas ir bijis līdz šim? Nu jā, sabiedriskie mediji, līdzīgi kā arī citi, arī komercmediji, ļoti akcentē divas būtiskas mediju lomas demokrātiskā sabiedrībā. To vienu lomu varētu nosaukt par tādu aizbildniecības lomu, kad sabiedriskā medija uzdevums ir informēt, izglītot, nedaudz arī izklaidēt, instruēt, jā, kā mēs to redzējām kaut vai nedēļas sākumā, instruēt sabiedrību. Un tā otra loma, kuru mēdz saukt par demokrātijas sarksuņu lomu, ka sabiedriskā medija uzdevums ir aizsargāt sabiedrību, pārstāvēt sabiedrību, uzraudzīt un kritizēt politisko varu, bet abās divās šajās te lomās tās attiecības starp sabiedrisko mediju un sabiedrību vairāk ir tādā komplementārā formā, kā attiecības vai nu no augšas uz leju, vai nu no lejas uz augšu. Un tad tas mans jautājums ir, vai attiecības starp sabiedrisko mediju un sabiedrību var būt arī kā partneru attiecības, kas pieprasa nolīdzsvarot un lai tas dialogs veidotos kā sadarbības partneriem vienā līmenī. Bet kā veidojot šo dialogu neiekrist pretējā grāvī un nesasšķelt sabiedrību, jo viedokļu daudzveidība sabiedrībā ir teju par katru jautājumu. Protams, ir arī karstāki un svarīgāki jautājumi. Es domāju, jūs noteikti piekritīsiet. Piemēram, ja mēs noliekam kādu diskutablu jautājumu priekšplānā, vienkāršojot, ir gan atbalstītāji, ir gan pretinieki tam, bet kā panākt, ka līdzvērtīgi tiek apzinātas un arī uzklausītas abas puses. Nevis tās tiek šķeltas, bet uzklausītas, jo tieši par to bieži ir vislielākie pārmetumi mediju virzienā. Jā, šeit ir jāņem vērā, ka sabiedrisko mediju uzdevums ir būt tādai savu veidu platformai, kuras ietvaros notiek bieži vien konfrontācijas starp ļoti atšķirīgiem viedokļiem, un mūsu sabiedrībā praktiski jebkurā jautājumā pastāv vairāki ļoti atšķirīgi viedokļi. Tātad sabiedriskajiem medijiem ir jānodrošina šī diskusiju platforma, taču ļoti svarīgi ir arī tas, ka vienu brīdi tām diskusijām ir jābeidzas, un mums ir jāpāriet uz konstruktīvu risinājumu pusi, kad mums ir jāskatās, kā mēs kopīgi varam nonākt pie kopēja risinājuma. Un tas ir gan satura jautājums, vai sabiedriskie mediji atspoguļo visu to viedokļu daudzveidību, kas sabiedrībā pastāv praktiski jebkurā jautājumā, bet tas ir arī formas jautājums, ja, kā mēs to darām. Ja, un tas mans priekšlikums ir vairāk skatīties konstruktīvu dialogu virzienā, veidot atklātu un atvērtu sarunu, jo tikai šāda veida sarunā mēs varam kaut ko kopīgi izveidot, ja? Kopīgi nonākt pie kāda kopēja rezultāta. Bet ko tas praktiski nozīmē, piemēram, pirms kāda satura veidošanas par to vēl diskutēt ar sabiedrību? Vai kā jūs to redzat? Jā, tā viena lieta, par ko mums vienmēr ir jābūt drošībai, tā ir tā lieta par to, vai mēs šajā konkrētajā jautājumā esam piefiksējuši būtiskas viedokļu atšķirības. Ja? Jo bieži vien cilvēku negatīvā attieksme pret medijiem var veidoties no tā, ka viņu īpašais viedoklis netiek vispār nosaukts. Ja? Un tajā brīdī, kad mēs šo viedokli pamanām un atzīstam šī viedokļa tiesības uz pastāvēšanu, jau tā situācija kļūst līdzsvarotāka. Ja? Tas nenozīmē, ka sabiedriskajiem mēdījiem ir jānodrošina visu viedokļu mehānistisku izpausmes iespējas, bet tas nozīmē, ka ja kādā diskutablā jautājumā pastāv sabiedrībā viedokļu atšķirības, mēs nedrīkstam šo viedokļu atšķirību vienkārši ignorēt. Mums ir kaut vai šī viedokļu atšķirība ir jāmin, ka tāda ir, ka ir arī šajā jautājumā citāds viedoklis. Jā, bet nereti, ja sabiedrībā ir citāds viedoklis, tad žurnālisti tieši tiek padarīti par vainīgajiem, vai tas neiet uz to pusi, ka virzāmies uz žurnālistu cenzūru? Nē, domāju, ka nē, tāpēc, ka žurnālistu uzdevums ir šos te viedokļus aktualizēt, ka šie viedokļi pastāv. Žurnālistam ir tādas pašas tiesības kā jebkuram pilsonim un arī profesionālās tiesības paust savu viedokli. Galvenais jau, lai auditorija saprot, kurā brīdī žurnālists pauž savu personisko viedokli un kurā brīdī viņš nosauc to vai citu sabiedrības daļas viedokli. Vai ir kas tāds, ko žurnālisti nedrīkst darīt? Ko žurnālisti nedrīkst darīt? Nu jā, žurnālisti nedrīkst pārkāpt profesionālās darbības pamatprincipus, un tie pamatprincipi ir saistīti ar tās informācijas kvalitāti, kuru viņi sniedz sabiedrībai. Žurnālisti nedrīkst būt neobjektīvi, žurnālisti nedrīkst būt neprecīzi, žurnālisti nedrīkst vadīties pēc noteiktiem stereotipiem. Ir virkni šo te prasību, kuru uzraudzība tad arī ir ombuda uzdevums, sekot tam līdzi, vai žurnālisti ir profesionāli savā darbā. Neredz pret ombudu tiek veikts dažādi veidi spiediens, prasa žurnālistus atlaist vai vismaz sodīt. Politiķiem, protams, arī ir savs viedoklis par ombudu, par sabiedrisko mediju darbu kopumā. Kāda būs jūsu rīcība, ja sajutīsiet, ka kāds spiediens no malas nāk tieši jūsu virzienā? Nu jā, īstenībā jau tas sarežģītākais šajā amatā ir saistīts ar to, ka ombudam ir jābūt neatkarīgam. Jo tikai esot neatkarīgs, ombuds var sniegt objektīvu vērtējumu tai vai citai situācijai, kas veidojas. Bet, protams, es apzinos to, ka būs dažādi veidi, kā ietekmēt ombuda lēmumu sev vajadzīgajā virzienā. Un tad man kā neatkarīgai personībai ir jāspēj stāvēt pretī šiem te centieniem. Un tas veids, kā es to plānoju darīt, ir vienmēr konflikta situācijās skatīt abu pušu argumentus. Kas nozīmē, ka ombuds nekādā gadījumā nedrīkst iepriekš pozicionēties, un tas ir tas, ko no ombuda bieži vien es apzinos, ka prasīs. Kāda ir jūsu pozīcija? Jūs esat ar mums vai pret mums? Ombuds nedrīkst abstraktā veidā pozicionēties, atrasties vienā vai otrajā pusē. Šī pozicionēšanās ir iespējama tikai konkrētajā jautājumā un tajā brīdī, kad ir izskatīti abu pušu argumenti. Un tas mans uzdevums kā ombudam. Ombuds jau nav tiesnesis. Ombuds ir uzraugs tam, vai žurnālisti spēj realizēt savas tiesības, un žurnālistu tiesības ir tiesības paust neatkarīgu viedokli. Un tajā pašā laikā vai žurnālisti ievēro savus pienākumus, un tie ir tie pienākumi, kas ir aprakstīti redakcionālajās vadlīnijās un ētikas kodeksos sabiedriskajos medijos. Bet no otras puses ir arī sabiedrība ar savām tiesībām, un tā galvenā sabiedrības tiesība ir saņemt objektīvu un precīzu informāciju, bet sabiedrībai ir arī savu pienākumu pret žurnālistiem, un tas pienākums ir akceptēt žurnālistu neatkarību un autonomiju savos lēmumos. Un ombuds tā kā atrodas šo te abu pušu tiesību un pienākumu kruspunktā, un ombuda uzdevums ir, tas ir kā līdzsvara šūpolēs. Tiklīdz vienai pusei tas svars šajā konkrētajā jautājumā ir lielāks, tad lai tā komunikācija kā tāda šūpošanās līdzsvaru šūpolēs būtu vispār iespējama, ombudam ir jāpakāpjas uz otru pusi un jānolīdzvaro šī situācija. Bet sakiet, lūdzu, tas fakts, ka jums nav pieredzes žurnālistikā pašam, vai tas nebūs par šķērsli vērtēt žurnālistu darbu? Tas man radīs zināmas grūtības, it īpaši darba sākumā, taču vienlaicīgi Es tur saskatu arī zināmas priekšrocības, jo tas, ar ko es esmu pēdējo gadu laikā nodarbojies, ar pētniecību komunikācijas teorijām. Komunikācijas teorijas sastāv no komunikācijas loģikas un komunikācijas ētikas. Un komunikācijas loģika runā par tiem pašiem jautājumiem, kas ir jebkura mēdīja redakcionālajās vadlīnijās – objektivitāte, precizitāte, faktu un viedokļu atšķiršana, izvairīšanās no stereotipizācijas un tā tālāk un tā joprojām. Savukārt ētika runā par to, kā mums pieņemt lēmumu vai nu nereglamentētās situācijās, vai situācijās, kur tas reglaments nonāk savstarpējās pretrunā, kur mums ir dažādas vērtības, un ja mēs balstāmies vienā vērtībā, lēmums ir tāds, ja mēs balstāmies citā vērtībā, lēmums ir savādāks. Un ētisks lēmums pieprasa nolīdzsvarot šīs te atšķirīgās puses, kaut vai kā nolīdzsvarot tiesības un pienākumus. Lūk, un tad es domāju, ka tās manas zināšanas un pieredzes tieši komunikācijas loģikā un komunikācijas ētikā ļaus man ne tikai izvērtēt tās iespējamās konflikta situācijas, kas var rasties starp sabiedrību un sabiedriskiem mēdījiem, bet īstenībā tas ļaus man arī padziļināt gan redakcionālās vadlīnijas, gan mediju ētikas kodeksus. Tāpēc, ka ļoti svarīga ir mediju pašregulācija. Mēdīja autonomija izpaužas caur to, ka mēdījis pats definē savus spēles noteikumus, kuriem tas seko. Taču, jebkura pašregulācijas sistēma, viņa nevar būt akmenī iekalta. Tāpēc, ka mainās konteksts, mainās sociālā vide. Un tas nozīmē, ka šie pašregulējošie spēles noteikumi, kuriem mēdījis seko, viņiem visu laiku ir jāmainās. Un šeit es redzu būtisku savu ieguldījumu iespēju, nu kaut vai ņemot vērā to, ka mēs pašlaik atrodamies divu sabiedrisko mediju apvienošanās procesā. Tas pirmais darbs būtu izstrādāt vienotu ētikas kodeksu. Neatkarīgi no tā, ka abiem medijiem ir vieni un tie paši mērķi, ļoti līdzīgas vērtības un darbības principi. Tomēr ir jāņem vērā, ka abos medijos pastāv atšķirības organizācijas kultūras ziņā. Un šīs atšķirības ir jāņem vērā tajā mirklī, kad mēs veidojam vienotu mediju. Un ētikas kodeksam ir jābūt ne tikai uz āru vērstam, kurš regulē attiecības starp sabiedrisko mediju un sabiedrību, viņam ir tieši tādā pašā mērā jāregulē arī iekšējās lietas, jo mēs nevaram dzīvot divu noteikumu sistēmā, kad iekšpusē mēs šādi un ārpusē savādāk. Tas nestrādās. Mums ir vajadzīgs vienots ētikas kodeks gan ārējiem, gan iekšējiem lietojumam. Nu, jāsaka, darba pilnas rokas jau pašajā pirmajā darba dienā. Tā gan. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Lai izdodas, paldies.